Re! Viss ēters ir te! Visus 15 novada pagastus vadīt no centra. Šādas iekšējās reformas iecerētas administratīvi teritoriālās reformas neskartajā Alūksnes novadā. Atsakoties no pārvaldniekiem, domē laukos plāno palielināt bibliotekāru lomu. Kā tas varētu īstenoties, skaidro devās Dinī Jemeļānova. Nu jau vairāk nekā 13 gadus pagastmājās saimnieko nevis ievēlēti pagastu padomju priekšsēdētāji, bet novadu domju iecelti pagastu pārvaldnieki. Daudz viet arī to vairs nav, izveidotas pagastu apvienības, pa pārvaldniekam atstājot katrā otrajā, trešajā vai ceturtajā pagastā. Pirms pāris gadiem tā notika Alūksnes novadā, bet tad šeit atgriezās pie pārvaldnieka teju katrā pagastā. Nuklāt jaunas pārmaiņas, šoreiz taps viena iestāde – visus 15 apvienojoša pārvalde, kas pulcinās darbiniekus Alūksnē. Tad, kad būs nepieciešams, arī šis vadītājs būs uz vietas, bet uz vietas viņa vajadzība būt pat nav nepieciešama, jo iedzīvotājiem šobrīd būs visas iespējas, ne šobrīd, bet tā kā mēs plānojam ar 1. Janvāri, būs visas iespējas iesniegt iesniegumus vai risināt jautājumus, pie bibliotekas vadītāja. Uz bibliotekas bāzes Alūksnes novadā jau pavasarī izveidots viens klientu apkalpošanas centrs. Tādus tagad plānots izveidot arī citur. Taču arī biblioteku tīkls Alūksnes novadā nesen optimizēts. Jaunlaicenes pagastā bibliotekāri nesastopam, viņa slimo. Ziemeru pagasta biblioteka trešdienā nestrādā vispār. Alsviķu pagasta bibliotekāri sastopam. Viņa neslēpj, nedēļā jāpaspēj būt divās vietās. Nu, man jau tagad bija akreditācija, un akreditācijas tās komisija prasīja, kā es to visu paspēju. Nu, ko man atliek teikt, man ir jāpaspēj. Jo šobrīd pie viņas vēršas tie, kas lūdz valsts kompensāciju par malku vai granulām. Pensionāri zvana, ja nespēj, ko atrast internetā. Bibliotekāre atzīst – daudziem kļuvusi par uzticības personu. Vienā reizē nebija felšeris, bija atvaļinājumā, piezvana viens seniors un saka tā. Nu, es tev pajautāšu, kas man par slimību. Nu, tas tā interesanti bija pašai. Taču pieaugot slodzei, jāparūpējas, lai bibliotekāram būtu aizvietotājs, kā arī atbilstošs atalgojums, vērtē Latvijas bibliotekāru savienībā. Turklāt, ja biblioteka patiesi kļūst par lauku kopienas centru, tai jābūt pieejamai arī brīvdienās. Varbūt šāda te tipa bibliotekās, kurās ir tik daudz šie te uzdevumi, kas bibliotekāram jādara, varbūt, ka tomēr būtu jāstrādā nevis vienam bibliotekāram, bet vismaz pusotram, ja ne diviem darbiniekiem. Pakalpojuma pieejamība arī ir vienīgais, kam likuma ietveros seko līdzi pašvaldību ministrija. Pārvalšu skaits ir katras vietveras pašas izvēle. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā līdz gada beigām sola izstrādāt metodiskos materiālus ar ieteikumiem, sliktajiem un labajiem piemēriem, kā efektīvāk plānot pagastu pārvalžu darbu. Mums ir bijuši vairāk gadījumu, kad pašvaldības ir vēlējušās nodot pagastu pārvaldē arī tādu kompetenci, ko šim te, ja tā var teikt, klientu un informācijas sniegšanas punktam likums nepieļauj nodot. Kā tieši tiks organizēta pagasta pārvaldība Alūksnes novadā, pašvaldības deputāti vēl plāno lemt nākamdēļ domes sēdē. Domes vadība ar šo piedāvājumu cer ietaupīt 100 tūkstošus eiro gadā, ko ieguldīt infrastruktūrā. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.